Lapa tev 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis 34. Otrais izlozētājs 22. Trešais skaitlis šovakar ir 14. Ceturtais izlozētājs 8. Un piektais skaitlis 4. Šīs dienas Lapa tev 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 4, 8, 14, 22 un 34. Ja jūs ir uzrunājusi iespēju laimēt 150 000 eiro, tad obligāti jāpiedalās papildu spēlē Džokers. Sākam izlozi! Papildu spēles Džokers. Pirmais cipars 9, otrais 7, trešais 0. Ceturtais 2, piektais 4 un sastais, kas ir arī uz krājuma plus papildu skaitlis 2. Šodien papildu spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 970242. Savukārt papildu spēle Džokers 7 piedāvā laimēt 5 reiz lielāku laimestumu 750 000 eiro. Sākam izlozi! Papildu spēles Džokers 7, pirmais cipars 3, otrais 1, trešais 0, ceturtais 6, piektais 0, sestais 6 un septītais 1. Un papildu spēlē Džokers 7, šovakar laimējuši kuponu numura cipari 310-60-61. Bet tagad laiks noskaidrot, kā tad veicies šovakar mūsu spēlētājiem. Jūsu uzmanībai izlozes rezultāti. Un Lapa to uzkrājumi nākamajai izlozē. Kā pēdējā šovakara Džokera laimesrata papildspēle, kurā iespējams laimēt no 300 līdz pat 10 tūkstošiem eiro. Lai piedalītos nākamās sestdienas Džokera laimesrata papildspēlē, sūtiet mums biļešu komplektus, kas sastāv no divām nelaimējušām omeklotorijas karnevāls biļetēm ar skaitļu izložu kvītīm pēc jūsu izvēles, vai tas būtu Lafoto 5 no 35, Keno, Vikingloto vai Euro Jackpot ar atzīmi par dalību papildspēlē Džokers. Kopējā kvīts vērtība ne mazāka kā 3 eiro. Un kvītī jābūt iegādātāji ne agrāk kā šī gada martā. Nākamā sestdienas izlozē informēšu, kādi komplekti būs jāsūta turpmāk, jo būs nelielas izmaiņas. Šoreiz iesūtīti 875 biļešu komplekti. Lozēju vienu, kuram tad arī griezīšu Džokera laimes ratu. Un tā ir Inta Smoļaka no Bēnes. Uz kura no sektoriem šovakar apstāsies Džokera laimesrats, to mēs noskaidrosim pēc pāris sekundēm. Un tieši tādu laimestu arī laimēs Inta Smoļaka no Bēnes. Un tieši šovakar ir 300 eiro. No sirds sveicu! Tas šovakar arī viss. Baudiet vasaru un neaizmirstiet mājās lietas sargus. Kā saka angļi, nav sliktu laikapstākļu. Galvenais ir tikai nepiemērots apģērbs, lai veicas un uz tikšanos.